Re, viss ēters ir te! Bet viena skaista tradīcija šajos svētkos ir, ka Latvijas televīzijas tornī, lielajā mūsu tornī, plīvo arī ļoti liels un skaists Latvijas karoks. Jā, tradīcija aizsākta jau 2015. Gadā. Katru gadu 4. Maijā un 18. Novembrī šis karoks tiek uzvilkts Zaķsalas televīzijas tornīm. Un tur šobrīd atrodas mūsu kolēģi Ilze Skudra. Labrīt, Ilze! Ilze, labrīt! Labrīt, šorīt man ir patiesi prieks jūs sveicināt no Rīgas radio un televīzijas torņa, kas atrodas, un šobrīd es atrodos 154 metru augstumā. Un man blakus Ģirds Ozols, Latvijas valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētājs, kā arī Agris Liepiņš, zemesardzes studentu bataljona komandieris, pulkvežleitnants, kā arī divi augstkāpēji, zemesargi, šoreiz no Valmieras, un viņi būs tie, kas pacels karogu tāda televīzijas mastā. Ģirt, jautāšu vispirms jums. 4. Maijā mūsu Latvijas karoga pacelšana televīzijas tornī jau kļūsi par labu tradīciju. Labrīt. Jā, šogad jau 8. Gadu pēc kārtas 4. Maijā paceļam karogu šeit. Un karogu pacelšana augstākajos mūsu torņos jau ir kļūsi par labu tradīciju. Šobrīd jau dažādi izmēri karoga plīvo lielākajos valsts torņos. Šos svētkus šajā rītā mēs sagaidām kopā ar zemesardzi. Līdz šim Zaķsalas televīzijas tornī karogu pacēla Rīgas struktūra vienības inženieri augstkāpēji. Tad šajā gadā tie ir mūsu kolēģi no Valmieras, zemesargi, Roberts Ziediņš un Andris Bērziņš, kuri ir zemesardzes 22. Kaujas nodrošinājuma bataljona zemesargi. Cik liela izmēra karogs plīvos un kad to varēs arī redzēt? Jā, karogs Zaķsalā ir 3x6 metru plašs un redzēt varēs jau sākot no šī rīta 10:00. Vai mēs ikdienā spējam un, protam, novērtēt to, ka dzīvojam neatkarīgā valstī un varam brīvi paust arī savus uzskatus, kā jums šķiet? Jā, vārds neatkarība, ne tikai lietvārds, bet arī darbības vārds, un to mēs šobrīd saprotam vislabāk, sekojot līdzi notikumiem arī Ukrainā un atbalstot mūsu kolēģis, kas nodrošina sakars un brīvu informācijas apriti Ukrainā. Agri, jautāšu jums. Zemesardzē iestājas dažādu gan nozaru, gan arī profesiju pārstāvji. Cik liela ir katra iedzīvotāja loma valsts un arī savas tautas aizstāvībā, aizsardzībā? Nu, katram iedzīvotājam ir, kā lai saku, vislielākā tā loma ir, jo zemesardzes jau tā būtība ir dot cilvēkam iespēju aktīvi pavadīt brīvo laiku un arī aizsargāt valsti, ja tas ir nepieciešams. Nu, es par to arī teiktu ne tikai aktīvu brīvā laika pavadīšanu, bet arī hobija veidā. Un, ja iestājās krīze, tad viņš arī ir gatavs un māk rīkoties tādās situācijās. Jā, šodien tātad valsts svētki. Ģirt, kāds būtu jūsu novēlējums mums šajos nozīmīgajos svētkos? Būt kopā ģimenēm un atcerēties, ka vārds neatkarība nav tik daudz lietvārds, cik darbības vārds. Agri, kāds būtu jūsu novēlējums Latvijas neatkarības atjaunošanas svētkos? Mans novēlējums, lai visa tauta šodien atpūšās, izbauda dzimšanas dienu, bet tādā pašā laikā arī iesaku nedaudz padomāt, ko mēs darīsim kritiskajā situācijā, jo mēs redzam, kas notiekās citur pasaulē, un varbūt padomāt, kas būtu tas ceļš, ko mēs izvēlamies, vai tā ir nevardarbīga pretošanās, vai tā ir tomēr valsts aizstāvēšana aktīvi iestājoties zemesardzē studentu bataljonā. Jā, un es jau pieminēju, ka mums tepat blakus arī divi augstkāpēji zemesargi. Nu, es nevaru nepieiet pie viņiem un arī nepajautāt, kādas sajūtas šorīt atrodoties te Rīgā radio televīzijas tornī. Un esiet tie, kas pacels Latvijas karogu. Nu, tas ir liels gods to darīt kā zemesargam un kā augstkāpējam vienlaicīgi. Esmu lepns, ka man ir tas gods to darīt. Kāds būtu jūsu novēlējums Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā?
Nu, kā jau arī visi minēja, tad iesaistīties zemesardzē būtu ļoti vērtīgi un tiešām aktīvi darboties, bet tā, lai mēs visi būtu brīvi un lai mūsu valsts būtu neatkarīga.